Virgas pamatskolas pagrabā apcirņi piepildīti ar pašaudzētajiem dārzeņiem, gatavotajiem konserviem, kas pietikšot līdz mācību gada beigām, rāda skolas pavāri priecājoties par paveikto. Tehniskajiem darbiniekiem čakli palīgi vasarā bijuši skolēni. Tā jau kļūst par labu praksi, kad vasaras brīvlaikā katru trešdienu skolēni brīvprātīgi var ierasties skolā, lai ravētu un laistītu sakņu dārzus vai novāktu augļu nogu ražu. Šo pavasaru pirmo reizi tika iestādīts 120 tomātu dēsti jaunas celtajā siltumnīcā. Mēs tagad uzvarsim to mēslojumu un viršam, lai viņa labāk augtu. Un kas pēc tam jādara? Jā, plaist katrdien. Un kā tu pavasaru arī nāk sapraudzīt, kā tavi stādītie tomāti aug? Jā, trešdienās. Pirmām kārtām mēs zinām, ko mēs ēdam. Nav nekāda modificētā pārtika. Tīr manti, jā. Otrām kārtām bērns redz, kā tas izauga. Un ja vēl viņš var piedalīties tajā darbā, tajā procesā, jo bērni to dara ar prieku. Nav tā, ka tu tagad ies un strādās. Oj, nē, es negribu. Nē, viņi grib. Pavasarī stādītā tomātu raža padevusies necerēti laba. Vēl tagad oktobra vidū var novākt sārtvaidžus, kas tiekot gatavoti svaigajos salātos. Zaļie tomāti drīz vien tikšot novākti un gatavināti skolas bēniņos. Īpašs prieks par brango tomātu ražu arī Samantai, kura vasarā ik pārdienas rūpējusies par stādiem. Ļoti garšīgi, sāli, ļoti sulīgi. Es ravēju tomātus, palīdzēju viņus apgriezt un apkopt un apliet. Nebija, es to nebija nekad agrāk darījusi. Brīnišķīgas sajūtas, jo es necerēju, ka viņu būs tik daudz. Virgas pamatskolai pieder 10 hektāru zemes, ieskaitot Muižas parku. Jau vairākus gadus augļu, ogas un dārziņi skolas kogveldam tiek izaudzēti pašu spēkiem. Lai gan raža jau novākta, tagad kārta pupiņu lobīšanai. Skolas saimniecēm palīgā nāk skolēni, kuri starbrīžos 1-2 paveic šo darbiņu. Kā dzīs 9. Klases meitenes, tad vajadzīgas vien čaklas rokas un veikli pirksti. Kas jūs vislabāk garšo skolas virtuvē? Kartupeļi ar kotleti un tomātiņiem biežu zupu. Viņš arī pupiņu zupu. Jā. Ka bērni iemācās novērtēt to, ko paši vasarā ir audzējuši. Tagad arī paši savu rociņu pielikuši. Jā. Un tam ir pavisam cita vērtība un cita garša. Tam, nu, ja bērns to ir redzējis, kā viņš aug. Skolas virtuvē ikdien tiek gatavoti 3 ēdienu pusdienām. Pavāri Birute Kaila teica, ka sirds ir mierīga, kad raža novākta un ziemas krājumi sagatavoti. Lai gan skābeņu un biešu zupa skolāniem garšojot vislabāk, tomēr arī citi ēdieni netiekot smādēti. Kartupļa malto gaļu ar kotletu gulašu, plovs ņem garšo. Nu tā, sausās garīz viss. Nu, protams, kas tas no saldajiem pankūka. To jau redzēsim arī, kas ir ietaisīts, kas būs iekonservēto, jo mēs pa ziemu arī izjutīsim. Tā kā tas vispār daudz maz labi, pozitīvi. Nu, sausi sausi un savējotu ekoloģiski veselīgi audzēs, tas ir skaidrs. Pašaudzētie dārzeņi, augļi, ogas ir būtiski atspēc skolas budžetam, kā arī skolēnu vecāku maciņiem. Maksa par pusdienām ir viena no viszemākajām, vismaz tuvākajā apkārtnē. Proti dienā tie ir 57 centi, bet ja skolēns palīdzējis darbos vasarā, tad šī summa ir tikai 43 centi. Savukārt pirmo 3 klašu skolēnu valsts apmaksātās programmas ietvaros, kas ir 1,42 eiro dienā, papildus saņem arī brokastis un launagu. Nu, ir tas, ka mēs varam pabarot viņus ne tikai vienreiz dienā, kā tas ir lielajās skolās, bet 3 reizes dienā. Un es domāju, ka tas lauks skolās ir ļoti svarīgi, jā, nu, kad ir apkārt bezdarbs un tomēr ir daudz bērnu ģimenē, nu, kad tie bērni gaida tās brokastis un arī tās tos launagas. Kā tev garšo šodien pusdienas? Labi. Nu, kas vislabāk garšo zupiņa, jeb otrais? Griķi. Griķi, jā. Bet kas garšo skolas pusdienās vislabāk? Pēkoki. Virgas pamatskolā mācās 110 vietējā pagasta bērnu, par ko viņi kļūs, kad izaugs, vēl pāragri spriest. Taču skolā iegūtās praktiskā darba iemaņas un gandarījums sajūta par pašu veikumu, iespējams, lieti noderēs arī turpmākajā dzīvē. Sāk Dreņa, Vins Vēls, Aizputstelvīzija.